Prezentēsim jums naudas formas .lv DVD tīkls. Tur ir 12 video latviešu valodā, vairāk latviešu valodas subtitri. Un vēl piekopēju klāt vēl divas citas video, kas nav latviešu, bet vieta visnā tīkļi. Tur ir visi naudas formas .lv publicētie raksti līdz 4. Janvārī. Tas ir interesants risinājums, kā to ir izdevies panākt, bet viņš ir ļoti ērts, un principā jūs jēgums gadījumā kaut kā tas cer, ka tā laika nepienāks. Nebūs pieņems internets, jūs varēsiet ielikt DVD visu, kur ir visi raksti ar visiem jūsu komentāriem. Tālāk tur ir 17 pilnu saraksts, kur es pēc tam atlaišu vaļā, kurš arī pašreiz nekur citur nav uzsūtēts. Tur ir darām darbu saraksts, kas jums kā izdevas materiālus visiem arī šodieniem pieejams. Sarakstu autors ir Ivars Rūsis. Tur faktiski ir iezīmēts visas tās darbības jomas, kurās ir iespējams darboties sabiedrības izglītošanas lauciņiem. Un tur arī Ivar Rūsis sastādītais literatūras saraksts. Kamēr es lieku iekšā DVD disku, lai demonstrētu, kā tas izskatās, to pateikšu, ka šī diska, paldies, ja autori esat vienā mērā jūs paši. Tur ir iekšā pirmkārt, avārijas brigādes mūsu skaistā filmiņa latvieši, kurš ir ļoti īsi un konspektīvs un atļāts par vēsturi. Es domāju, ka daudz no jums ir redzējuši. Nākamais ir video materiāls stāsts par lietām, kuru sadarbībā ar manu draugu paziņu Cēsijas tēviju mēs ieskaļojām latviešu valodā. Šis video jau YouTube ir noskatīts vairāk par 9600 reizes. Un Aigars, kurš pa māju roku tiešā kūpojuši darbi, viņš ir daudz lietas darīts šī diska satvērēšana. Vēl viens video ir, mēs esam viena ģimene, kurš ir brīnišķīgs materiāls, lai radītu priekšstatu kūpiespaidu par mūsu planētu, par to, ka mēs būtībā visi esam saistīti ne tikai cilvēciskā līmenī, bet arī ar dabu, ar dzīvniekiem un augiem un tā tālāk. Ko jūs arī varat demonstrēt saviem bērniem, jūs varat demonstrēt skolām, dārgām, skolotājiem un tā tālāk. Vēl ir filmi Cūkupīnas, ko visam nesen arī publicēta daudz forumā, kura atklāja caur cūku, kā tiek ražot cūku gaļa, tiek atklāta būtībā mūsu visu, pašreizējā kārtība, kāda pasaulē tiek ietekmēta politiskie lēmumi un tā tālāk līdz pat diezgan lielām lietām. Tad ir manas paša lekcija pagājušā gadā, ko es uztērēju skatēju vispār svarīgu sabiedrības izglītošanu. Tad ir vērtīgs materiāls nelieli video, kur viņi ņems runā par austrumiem, rietumiem un brīviem, kāpēc vispār ir krīze. Filma pārtikas nākotnē, fragmenti no Latvijas ekonomistu asociācijas rīkotās diskusijas par dažādiem mums šobrīd aktuāliem jautājumiem saistībā ar ekonomiku. Arī šīs video noskatīts jau, tiek visu laikā vairāk kā 950 reizes. Tad ir materiāls par kreditēšanas krīzi. Es vairs pat neatceros, kurš ir tulkojis. Man parāt šeit puises no Ventspils Raimonds izkultoja šo materiālu. Tad ir profesora Ivara Brīvera lekcija. Lai notiek ekonomikas paradigmas maiņa, Ivars arī ir ieradies, pēc tam mēs lūdzam ar nelielu vārdu arī viņam. Šeit tālāk ir fragmenti no filmas ģenētiskā kumla. Par ģenētiski modificētu organismu jautājumu ir ļoti daudz filmu un ļoti daudz materiālu. Labu filmu, kā to pārsīvot naftas krīzi. Un tur ir ļoti praktiski risinājumi, kā cilvēki, kā sabiedrība, tad, kad viņi runāk tiešām smagā situācijā, kā viņi spēja ar asti sevi spēru pašorganizēties un tikt galā ar visām problēmām. Un pēc tam īstenībā dzīvot stipri labāk, nekā mēs šobrīd dzīvojam, tā kā mums labs vēlēja. Tā,
savādāk nekā mēs to šobrīd pazīstam. Un vēl viena multfilmiņa, ko arī var rādīt gan bērniem, gan arī lieliem bērniem, par doktors Vansā, par Jālšanu Zēnu. Tā, un tad, jā, es atvainojos visiem tiem, kurus es neesmu pierakstījis klāt, ka viņiem patiesi, teiksim, šie materiāli autori, bet es vienkārši to, nu, nespēju darīt, bet es vienkārši neatvainojos. Nu, tad visiem īsti, kas mums vēl ir pašā DVD-dīs, tātad šeit ir filmu starsts, kas ir pieņems pašā diskā. Tad mums ir 17 filmu sarakst ar aprakstiem, kuras dažas ir diskā, dažas ir internetā, dažas nu, pašiem jāmeklē interesē, bet tās ir filmas, kuras, ja mēs varētu dabūt televīzijā, ja mēs varētu dabūt līdz cilvēkiem, kas neskatīties, es esmu pārliecināts, ka momentā būtu vairāk tūkstoši cilvēki, kas būtu patiešām gatavi rīkoties, iespējams, mainīt savu dzīvespēju. Kā tas mūklis, kur ātri pārspēt pāri, pasaules saskaņā ar Monsanto, kurš nogalmāja elektromobili par pārtiku, mēs barojam pasaules korporāciju, kur atklāja korporatīvos tīklus, mēdīja pasaules reklāmas industrijas ietekmi un tā tālāk. Nav tā kā parāds arī materiāls, kas atklāja visiem. Prosim domāt par to pašreizējo finanšu sistēmu, kur mums ir minētā pilniņa par kubas krīzi, pirkt, izmest, pirkt, pilniņa par plānoto preču nolietošanos, pārtikas nākotne, ēdienu, ēdienu nozīme, pilna par psiholoģijas jautājumiem, ģenētiskā būva, tad ir par sevis savu resursu apzināšanos. Laiks pārmaiņām, jūs pēc tam izlasīsiet aprakstu, un gan jau mēs pēc tam ieredzēs un internetā šo sarakstu. Tu biznes un vēl viens video apkārēt. Tā, nu, es pat teiktu, ka šis ir vesels projekts, ko mēs varam izvēlēties katram no šiem filmām, un strādāt pie tālē, pēc iešpēc lielās tāpēc pēcīšanas mums. Darām un darbu sarakstu, tas kā jau citu literatūras sarakstu, kur apskatīsties, un vēl pēdējā lieta, ko es gribu uzsvērt, ka man tā doma nav tikai jums dot iespēju šo visu iegādāties un pašiem noskatīties, bet tā doma ir, lai jūs paši pēc tam to disku ar viņu dalītos. Tāpēc ir iespēja pašiem arī izdrukāt kādu pārciņu, izgriezt tā, kā es to darīju ar 40 eksemplāriem, un dot tā. Tas nav tik grūti, un tas arī nav tik ļoti dārgs, ja jūs tiešām kādam cilvēkam piepat sakāt ar vērtīgu dārgu, un šī ir tā iespēja, ka arī paši viņu varētu sagādāt. Nevajag pamācīt,